Pirms vairākiem gadiem viena no Eiropā lielākajām lēto biļešu avio sabiedrībām Wizz Air no Rīgas lidostas piedāvāja plašu klāstu ar dažādiem galamērķiem. Šobrīd situācija mainījusies lidsabiedrībai pakāpeniski Rīgas lidostu atstājot. Par iemesliem, kādēļ tā noticis un ietekmi uz lidostu Rīga, plašāk Krišs Kairis. Lielāko pārvadāto pasažieru skaitu no Rīgas lidostas ungāru Wizz Air sasniedz 2019. Gadā. No 2015. Līdz 20. Gadam lidsabiedrības tirgus daļa Rīgas lidostā veidoja ap 8% līdz 9%. Šobrīd situācija mainījusies, un lai gan lidsabiedrība procentuāli joprojām ir trešā lielākā lidostā Rīga, tās pasažieru tirgus daļa šā gada pirmajā ceturksnī vairs veidoja tikai nepilnus 4%, un sagaidāms, ka tā krītīsies vēl vairāk, jo Wizz Air paziņojusi, ka no rudens slēgs savu priekšpēdējo maršrutu no Rīgas. Latvijā viņi jau pārstājuši veikt lielāko daļu lidojumu. Vasarā viņiem palikuši tikai divi maršruti – no Rīgas uz Londonu, Lutonu un Kutaisi. Kad viņi beigs lidojumus uz Londonu šajā oktobrī, lidojums uz Kutaisi būs vienīgais Wizz Air maršruts no Latvijas. Aviācijas eksperts, kā uz potenciālajiem iemesliem šādai kompānijas rīcībai, norāda lielo konkurenci Rīgā, kas to atšķir, piemēram, no abām Lietuvas lielākajām lidostām – Viļņas un Kaunas. Air Baltic ļoti aktīvi uzbruk visiem saviem sāncenšiem, kas cenšas nostiprināties Rīgas lidostā. Tas ir dabisks solis no nacionālā un bāzes pārvadātāja puses. Tie parasti mēģina aizsargāt savu tirgu visos maršrutos. Tāpat arī Ryanair ir ļoti spēcīgi Rīgā. Būt trešajiem ir ļoti grūti, jo tirgus lielums ir ierobežots. Avio kompānija atbild uz jautājumiem par pakāpenisku Rīgas lidostas atstāšanu sniedz rakstiski. Wizz Air ir pārstāvēts Baltijas valstīs, neskatoties uz lēnāku attīstību, ko kompānija piedzīvo, salīdzinot ar citiem tirgiem. Wizz Air kā dinamiska aviokompānija nepārtraukt pēt un meklē jauns maršruts. Tomēr šobrīd lidsabiedrība koncentrējas uz esošo maršrutu uzturēšanu. Lidostā Rīga skaidro, ka viņu galamērķu skaitu Wizz Air solis neietekmēs. Galamērķu skaita ziņā lidost Rīga ir atgriezusies pie pirmspandēmijas rādītājiem. Tie ir aptuveni 100, drusiņi vairāk kā 100 galamērķi vasaras sezonā. Un arī aviokompāniju skaits, kas strādā lidostā, ir 15, 16, 17 apmēram. Tas ir tas pats, kas bija pirms pandēmijas. Mazinoties Wizz Air piedāvājumam, jaunu lēto biļešu avio pārvadātā ienākšana Baltijas tirgu ir mazticama, norāda aviācijas eksperts Simons Bartkus. Eksperts cerības šajā ziņā liek uz lidsabiedrību Norwegian, kas jau šeit darbojas, bet tuvāko gadu laikā savu tirgus daļu īpaši Rīgā varētu mēģināt palielināt. Krišs Kairis, Olis Peršavicis, Latvijas televīzija.